Mums ir pieredzes stāsts, un man ir liels prieks, ka mūsu pulciem pievienojas Valmieras pilsētas pašvaldības finanšu direktora Inta Štefenberga un viņu maigi intervēs Juris Kabakovs, Bismāra platformas vadītājs. Un mums parādās baltie krēsli, kokteļi joprojām nav, bet saturs ir pāri visam. Visi nes kāpēc iet. Ar aplausiem, ar aplausiem! Paldies, Oskar. Būs ērti? Jā. Es gribētu teikt, ka spoži ir tas, ka kad aicini vīrieti dalīties pieredzē, viņš saka, atšķirības starp vīrieti un sievietam ir, lai ko arī gribētu kāds domāt, bet tu aicini un vīrieti saka, jā, es iešu, es, nav problēma. Saka, kad iet es visu, stāstiešu visu. Sievietes apzināt un dabūt uz pieredzes stāstiem ir daudz, daudz grūtāk. 10% ir statistika, ka piekrīt. Teikšu. Un tu esi piekritusi. Jā, jā, varbūt ar aplausiem kaut kā atbalstīt. Ja. Kaut gan pirmais bija man teikums, es publiski nerunāšu, bet, jo domāju, tāda būs intervija šodien, vienkārši ir fakta priekšā. Neko darīt. Jā. Mums jārunā. Nu jā, bet viņa tāda vienkārši ir, ja mēs jau runāsim par to, ko tu dari. Jā. Inta, nu pastāsti, ar ko atšķirās darbs pašvaldībā finanšu cilvēkam, kur tu strādā šobrīd, un darbs privātā uzņēmumā. Kādas varētu būt galvenās atšķirības, kā tev liekas? Teikšu uzreiz tā, ka privātā uzņēmumā es neesmu strādājis līdz šim finanšu, teiksim, kā finanšu vadītājs, bet manā ieskatā tā galvenā atšķirība ir tā, ka pašvaldības īsti tā kā nevar noteikt savu ieņēmumu daļu. Jo lielākā ieņēmuma daļa ir šie te nodokļi, maksājumi no valsts budžeta, Eiropas struktūra fondi, un tikai tāda nu, nosacīta maza daļa ir tā, ko mēs varam tā kā reglamentēt un saņemt šos ieņēmumu daļu. Tā ir tā galvenā atšķirība. Un uzskatu, ka otra atšķirība ir tā, ka pašvaldībā nākās pārzināt ļoti daudz sfēras. Jo Valmieras pašvaldībā ir 32 iestādes, un tas apsver, nu, aptver praktiski ļoti daudzas sfēras, tā ir kultūra, izglītība, socsfēra, saimniecība, nu, varbūt kā policija pašvaldības, ja tā tad patiesībā pilnīgi visas sfēras, un mums ir jāpārzina tas. Tad, kad tu būsi pabeigusi stažēties valsts iestādē, tu būsi kompetenta visās šajās jomās? Es domāju, ka es jau esmu kompetenta pietiekoši, Virzīte. Bet, nu, jā. Tad realitāte ir tāda, ka cilvēks, kurš strādā finanšu postenī pašvaldībā, pārzina daudz plašāku biznesu segmentu loku? Es domāju, ka noteikti, jo... Jo es uzskatu, ka, jā, nu, es gan gribētu pieminēt pie ieņēmumu daļas, gribētu palielīties, jo Valmiera ir tā pilsēta, kura ir viss zemākais bezdarba līmenis. Mēs esam vienā līmenī ar Rīgu. Un tas ir pateicoties tam, ka Valmierā vienmēr mēs esam uzskatījuši, ka uzņēmējs ir tas, nu, varētu teikt, dievs. Nosauksim to tā, jo no kā tad nāk ieņēmumi no uzņēmējiem. Un uzņēmēji ir otra galvenā prioritāte dabiskais iedzīvotājiem. Un līdz ar to es uzskatu, kad to es tādu piebildītu biju piemirs, jā, kad ieņēmumu daļu mēs tādā veidā varam tomēr nivelēt. Un, jā, tā darbība patiesībā ir diezgan ļoti plaša. Kāda ir tava darba pienākuma? Ko tu dari tieši? Es nezinu, ko sākt no divām lapas pusēm. A4 formātā, bet... Nu, tā īsumā, galvenos atbūt. Tie iepriekšējie runātāji minēja par saviem darbiniekiem, ja nemaldos tieši bija Nordea banka, un es pieminēšu tieši to, kad manā pakļautībā ir 18 cilvēki, 13 grāntveži, 3 ekonomisti un vēl 2 cilvēki, kas ar nekustamā īpašuma nodokļu iekasēšanu un administrēšanu nodarbojas. Un mēs bijām pirmā un vienīgā pašvaldība, kam bija grāmatvedība pilnīgi, nu, patiesi finanšu vadība bija pilnīgi centralizēta. Un tas ir viss, kas nodarbojas ar šiem 32 uzņēmumiem un 1700 darbiniekiem. Tātad vadīt šo te kolektīvu un otrs svarīgākais tātad sastādīt budžetu,
atbilstoši lēmumiem, atbilstoši likumiem pieņemtiem un raudzīties, lai šis te budžets tiktu izpildīts. Un gan ieņēmuma daļā, gan izdevuma daļā, un arī, jā, kad nāk Eiropas struktūra fondi, un arī darbs ar aizņēmumiem, jo nav jau noslēpums pašvaldības, lai varētu investēt, un šos pašus 32 uzņēmumus viņus ir jāuztur, tātad mūsu ieņēmumi, mūsu budžets ir vairāk tendēts uz to, lai noturētu šos te visus uzņēmumus normālā attīstības un līmenī, un arī, lai viņi varētu darboties un dabiski pēc iespējas vairāk novirzīt līdzekļus, lai varētu pilsētu attīstīt, lai varētu ceļus remontēt, lai nu, visu pārējo ēkus būvēt un tā tālāk. Tavi vadītāji, ja? Pašvaldību vadītāji? Jā. Tie ir tavi vadītāji? Jā. Viņi mainās? Vai jā, nu, viņi šat tad mainās? Ne, šat tad mainās, bet es teikšu tā, kā tu to uztver tā mierīgi? Ir dažādi bijis, bet tas, lai paliek, kā ir bijis, bet uz doto mirklī, jā, nu, vadītājs ir tas, kas nosaka to stratēģiju, to, un arī pašvaldība strādā pēc lielas stratēģijas programmas, kas dabiski ir atkāps, to visu diktē, es domāju, arī uzņēmējiem, diktē likumi, nodokļu politika. Mēs esam visi pakļauti tam. Uh-huh. Cik kāds instruments tu izmanto ikdienā? Biznesa tehnoloģiskos instrumentus. Datoru, kā visi programmatūras, mums ļoti laba programmatūra, Navision, ar ko mēs strādājam, finanšu vadības programma, grāmatvedības, tā ir grāmatvedības finanšu vadības, tad ir dokumentu vadības sistēma arī, un jāsaka paldies, mums ir diezgan spēcīga IT nodaļa, puiši, kas arī paši ir nepieciešams uzprogrammē programmas. Piemēram, rēķinu ievadīšana, skenēšana, kas notiek, lai pēc tam varētu attālināt, jo redzēt, lai nav vadībai viņi jāparaksta papīra formātā, viņi to visu redz. Starp citu, jā, jūsu virzība uz elektronisko dokumentēšanu, viņa ir kāda? Diezgan spēcīga. Spēcīgāk nekā pārējā valstī? Nu, jā, mēs esam arī dabūjuši balvu par e-pakalpojumiem Valmieras pašvaldība. Mums ir arī ISO šīta certifikāts, ko, un es domāju, tas ir vairākām pašvaldībām, bet mēs cenšamies tiešām strādāt pēc iespējas vairāk elektroniski. Labi, interesanti. Finanšu cilvēkam, ja vien būtu iespējama ideālā pasaule, kas būtu tavā profesionālajā ideālajā pasaulē? Es gribētu minēt, ka ideāls pasaules nav, uz to mēs varam tiekties, bet ideāla pasaule finanšu cilvēkiem, un es domāju, ka visiem būtu tā, ja mums būtu kaut kāda, kā lai to nosauc pats, tāvība un prognozējumība. Nu, pirmām kārtām jau nodokļu prognozējumība. Es došu vien, kā visi man piekritīs, ka tad, kad tu rudenī uzzini, ka nākošā gadā janvārī jau kaut kas mainīsies, nu, tad mēs tā arī lēkājam, bet ja tā būtu prognozējuma lieta un tāda, nu, vairāk vai mazāk, vismaz 3, nu, 5 gadu, tas jau būtu ideāli, ka mēs varētu prognozēt uz priekšu, kas ar mums notiksies. Prognozēt kā vēl kaut kas būtu tāds? Nu, tais no finanšu jomas. Kā visiem vairāk naudas, vairāk varētu izdarīt pilsētas labā. Labi, nu, tad varbūt mēs varētu noslēgt ar to, ka tu varētu izteikt savu novēlējumu klātesošajiem un tiešsaistē finanšu cilvēkiem. Jā, es tā padomāju, nu, vadība mums diezgan daudz ļauj arī pabraukāt riņķi un pamācīties, paskatīties, kā citi dzīvo. Un tagad tāds moderns vārds būt kreatīvam, nu, radošam. Es domāju, ka finanšu cilvēkiem arī ir jābūt tiešām radošiem un saudzēt sevi, jo nobeigumā gribētu izstāstīt tādu. Man parasti tā, ka nāk cilvēki, ir daudz darbi, ir rezums atvērts entās lapas vaļā, un tad, kad tu saproti, ka tev pavēr durvis un saka, tev vairāk patraucēt vienu jautājumu, gribās teikt, nē, lūdzu šodien, nē, jā, lūdzu, un tad skaidrs, jāiet atvainājumā, jāatpūšās. Labi, paldies tev, liels, ka tu piekrīti piedalīties, tas noteikti bija milzīgs izaicinājums.